mēs esam Limbažu novada Limbažu pagasta Elfijās. Tā ir tāda mūsu dzimtas māja, dzimtas īpašums. Izveidots pats šī lauka sēta mums ir nu jau 15 gadi. Tas sanāk 2007. Gadā mēs šeit sākām. Mantoju šo īpašumu no tēva. Sākumā šeit nekā nebija. Te bija ganības, aizaudzes viss ar kokiem un tā mēs palēnām. Mēs dzīvojām Rīgā tajā brīdī un braukājām katru sestdienu svētdienu, nu, tā kā uz darbu. Strādājām, darījāmies un tā palēnām kaut ko sākām stādīt, veidot smuki, pļaut, darīties. Un tā nu, tas viss tagad ir izveidojies 15 gadu. Gada garumā. Un tā sākotnēji vienkārša lauku sēta pamazām pārtapus par dendroparku, ko nu savā ceļojuma maršrutā iekļauj arī tūristi. Elfijas saimnieki, kuri vēl pirms vairākiem gadiem sevi sauc par rīciniekiem, nu pastāvīgi dzīvo Limbažu pusē. Un nav jau arī tā, ka saimniekošana izbijušajiem pilsētniekiem ir kas pilnīgi svešs. Saimniece Karīna ir pabeigusi būtu dārzkopības tehnikumu, bet Zigmunda aizraušanās saistīta ar kokapstrādu un būvniecību. Abu prasmes tad arī liktas lietā parka izveidē, kurā zaļo vairāk nekā 1000 dažādu augi. Tad ejam skatīties, kas te ir aug? Pirmie, nu tā varbūt nav tā patreiz simpātiskākā vieta, ir šīs te upenes. Trīs krūmi. un iestādīti, nu šeit arī ir zemes robeža ar kaimiņu un iestādīt pašā maliņā, jo mēs nezinājām, kur stādīt. Nu, ja jāiestādi 4 hektāros trīs upenes, nu skaidrs, ka vidū nestādīs, un tad iestādījām pašā maliņā. Bet vēl ražo? Ražo, un upenes ļoti garšīgas, jā, un veselīgas. Un tā mēs palēnām visu sākam arī no malām stādīt, nu, tā kā pa perimetru, un tad lēnām bīdījāmies uz centru, uz mājas pusi. Jo nu, to plānojam, tanai, kad tukšais lauks ļoti grūti iztēloties, jo nu, nekādi lielie kokši pašā pļavā nav, ir tikai pie ezera. Jā, mēs dzīvojam ezera krastā, Ģerķīšu ezers tas ir. Nu, to mēs redzēsim. Mēs esam ļoti tādi, nu nezinu, jau ķerti uz hostām varētu teikt. Tā ir pilnīga slimība, amerikāņi nosauk hostaholisms. Mēs esam vieni no viņiem. Nu, man arī ļoti patīk. Nu, mēs visu arī daram un pērkam un stādam un veidojam kopā. To daudzēdību var redzēt, tos toņus te pilnīgi no zaļa gan zeltena, kātiņi, sarkani, krunkaini. Tas ļoti svarīgi, ka dabiem patīk tas, ko dara. Tādā ziņā ritīga saskaņa ir visu dārzu. Kur jums pašiem mīļākā hosta? Man viena no ir, šī būs viena no, uz gariem kātiem. Nu, man ir tā, ka man nevar sievu prasa, kur man mīļākā. Nu, vīrietim kaut kā vienkāršāk ir. Viņš pieiet, nu, skatās. Jā, tā man patīk. Nu, arī tā man patīk. Arī tā man patīk. Nu, tā. Un tad tāda otra, nu kas, otrs holisms mums ir egles. Egles mums ir ap 200 šķirnēm un sugām. Pareizi, ja? Dažādības, jā. Nu, dažādības, jā. Katra savādāka. Mazāka, rasnāka, tad ir tādas skrajākas. Tur tā trešā ir rasnais Alberts saucās, dēls mums ir Alberts, tad tur tā ir. Fet Albert, pašam savu egli ir jau. Alberts vēl tīvs. Tā ir čūskeglas forma, asēglē. Un tad tas zilums ar kā, nu kurai zaļ gan zil gan pelēcīgāks. Liekas, ka nu, kaut kas viņai nodarīts, ne? Kad ir apgriezts, bet viņa tāda arī ir. Mēs tur redzēsim, tālāk būs parastās, bet arī čūskeglas jau lielas un tad viņas. Viņas tādas smieklīgas arī augi. Staudzes nosaukums čūskegla, tā viņas nav čūskeglas. Nu jā. Pārsvarā ir no Latvijas, bet nu ir arī Latvijā no Polijas ievestās. Tā ka Latvija bija izpirkta, tad pirkām ārzemēs.
kaut kas no peonijām. Tā tādi fantastiski puķi, kā uz tāda maza kāta var būt, nu, tik milzīgs zirds. Un nenolūst. Man kā šī patīk ļoti, ļoti Henrijs Bokstoks. Tagad tāda teita, tā kā roze pilnīgi izskatās, ka varās vaļā. Lēmām, ka kad ir jāiet projām no tās Rīgas. Tā braukājām gadus četrs, nu, regulāri. Viss, nu, ziemā varbūt, ka bija mazāk, bet nu tāpatās atbraucām un tā braukāšana, tā katru piekdienu tas jau bija, jā, kā teica, darba, tā kā uz darbu braukt šien, saimniekot, ko radīt no jauna, veidot, iekopt. Un tad bija tā kā ļoti grūti aizbraukt svētdienas vakarā projām un atstāt visu to jau kaut ko skaisto, nu, pat nezinu kam, meža zvēriem varētu teikt. Tad burtiski vienā dienā tas viss notikās, ka aizgājām gan es no darba projām, gan sieva aizgāja no darba projām. Neviens nedzina projām, pat tanī dienā, kad aizgāja no darba, arī pie algas vēl pielika un viss bija nesaprašanā, kas notika pa maz. Bet, nu, nē, tā kritā izvēle uz dzīvi laukos. Un protams, ka bija, nu, teikšu kā godīgi baili, jo ko darīs, kā būs. Nu, meitai tad bija 10 gadi. Pirmā klasē, 7 gadi atvainojās. Jā, un kā tagad iejutīsies jaunā dārziņā, kā skola un viss. Bet dzīvē jau tā, kad ir, kad, nu, viss jau sakārtojās. Atnākot dzīvot, nu, uzrodās interesanti cilvēki. Nezinu, kurienes tu viņus nemeklē, bet viņi uzrodās, piedāvā savu palīdzību. Tā jau viss arī sakārtojās. Sieva dabūja darbu, pēc kādu laiku arī es dabūju darbu. Strādājām. Un priecīgi un laimīgi, jā, par to dzīvi šeit. Protams, ir arī pārbaudījumi visi, jo dzīvot, nu, Rīgā dzīvoklī, tev jau tā īsti nepar ko nav jāuztraucās, jo radiators tev ir silts, elektrība tev īsti nenoraustās rozetē, ūdens neaizsalst, malka nav jāgādā, un atnākot šeit, tad, nu, tās lietas, ko tu saproti, pa ko jāsatraucās, pa ko jādomā. Jo, nu, pirmā gadā aizsala ūdens, elektrība mums brīžiem pazada uz vairākām diennaktīm ārā minus 15 grādi. Nu, tā, malku gādāt, ceļu iztīrīt, tās lietas, jā. Cilvēkam liekas, ka ļoti vienkārši, ka viņš nopirks tagad lauku māju un dzīvos un viss būs ļoti skaisti, bet nāk jau līdz ļoti, ļoti daudz darba, kas ir jāiegulda un par ko jāpadomā vispār, kā tiks līdz tai pilsētai. Kas ceļu iztīrīs ziemā. Bet, nu, tā šeit ir tie cilvēki tādi ļoti, ļoti atsaucīgi, ļoti pretim nākoši. Draudzenei vārds ir Elza. Tā mums ir kaut kādus, nu, jau vairāk kā pusgadu pie mums ņēmām maziņu. Es te biju pie vienas paziņas, es ieraudzīju Elzas mammu, ļoti skaista balta kaķene. Un es teicu sievai, ka es arī gribētu, nu, man patīk vispār balta krāsa, un es gribētu baltu kaķi. Bet tajā brīdī vēl nekas nekur nebija, un pagāja pāris mēneši, kad tā kaķa nebērnojās un te nu ir. Baltais kaķis, jā. Sniega baltais kaķis. Tā jau ir to vēlme, varbūt es nenoformulēju līdz galam. Es gribēju tādu kaķi. Nu, varbūt pa maz es to balto pieminēju. Nu, ja baltais jau ir. Nu, kaut kur ir, jā.
Bet man apmierina arī šādi baltumi kaķis. Ir forši. Tagad tā ir ļoti laba izvēle. Esam ļoti priecīgi, ka mums tāda Elza ir. Cerēsim, ka Elza arī ķers ļoti daudz peles, kas mums te netrūkst rudeņos un pavasarī mājās. Šeit mums sākās garā hostu dobe. Viņi maina krāsu visu laiku. Pavasarī, kad nāk augšā, nekad nepateiks, kāda te, piemēram, redz. Te ir šķirni gvakamole, no kuras ir saveidojušās visas šīs pārējās hostas. Sasportojuši sports saucās. Kā no vienas hostas veidojās reku attiecīgi, bet viņi vēl neparāda tās savas krāsas, kādas būs. Tāds pārsteigums? Jā. Tad būs košāk zelta, vēl tumši zaļi, tad tas raksts vēl veidosies savādāks kā no kur. Ģerķīšu ezers, jā. Pašos sākumos tad ezeru nemaz redzēt nevarēja. Tur viss te bija aizaudzis. Nu tā kā pretējā krastā, pat trakāk. Un cilvēki te gadiem bija braukuši pat to ceļu garā, viņi pat brīnījās, šeit ir ezers. Tu var atpazīt, kas tas ir, ne? Tā ir puķi, kur ir sarkanā grāmatā. Nakts vijoli, jā. Mums šeit ir vieta, kur mums kādreiz arī sanāk apsēsties. Nu, kad sanāk paskatīties uz ezeru. Šis ir mans un meitas kopdarbs. Kafijas galdiņš. Meitas gleznojums. Pārējais darbs mans. Šitien ir dobe, kas saucās Host of the Year. Tas ir Amerikas hosta audzētāja asociācija 96. Gadā dibināta. Sāka balsot katru gadu, kādai hostai piešķīra gadu nosaukumu. Tad tur no 96. Gada šitien visas hostas ir gada hostas. Šā gada hosta ir šī. Lakeside Paisley Print un nākošā gada hosta dzeltena koši. Dancing Queen. Izvēlās attiecīgi tie audzētāji sabalso, kas ir plaši pieejami. Aug labi visos reģionos un selekcijas gadā maksā 15 eiro. Tad viņi izvēlās. Tagad ne par hostām, šī ir māka Ieva. Tā ir Ieva. Ar zeltainu stumbri, jā. Tās mēs no Lēdurgas dendroloģiskā parka dabūjām. Tas dendroloģiskais parks veidojās, redzot to lielo piedāvājumu, to daudzveidību, kas ir, ko mēs varam dabūt kaut kādos stādaudzētavās tirgos un kas vispār ir pieejams. Un skatoties tiem stādiem, tev visu laiku gribas vēl un vēl. Tā iespēja ir ļoti liela kaut ko audzēt un kaut ko radīt. Un tā palēnām arī tas viss veidojās. Viena eglīte, otra eglīte, un katra ir arvien smukāka un interesantāka, un visu laiku kāds pārsteigums ir kāda šī, kāda tā. Un tā tas viss ir izaudzis tik liels, kā patreiz ir. Bet tagad ir tā, kad ir jau grūtāk kaut ko, varbūt neteiksim grūtāk, bet grūtāk kaut ko dabūt, ļoti daudz jau kaut kas ir, un ne viss arī šeit aug. Tad izieci cauri tam, ka daudz kas arī neizaug. Mūsu augsnē, mūsu klimata zonā. Sievai tā vairāk tas tā sāp. Man tā, es to saprotu, sāpēja. Ka sāpēja, vairāk nesāp. Ir jau žēl, protams, ka to, jo tas darbs, kas ir ieguldīts, kaut tā viena paša kociņa iestādīšana ir diezgan paliels. Viss to sagatavot augsni un viss, un ka tas viņa ir pirmais un pēdējais gads. Tā žēl, bet nekas. Tā jau dabā notiekās. Vienkārši nenokarda galvu, nenokarda degunu un stādi kādu citu koku.
varētu iziet lielo, nu, lielo egļu kolekciju. Kāpēc egļiem? Egļiem patīk. Viņas ir labāk augšanī, mālā, kas mums ir un izturīgāks. Tajā pašā sākumā nu, viskaut kas bija bērzi. Šeit arī bērši šķirnes katru savādāk, un augšņi bija daudz šķirnes un eglas. Nu, augšņi pārsvarā, man tas viss arī aizgāja bojā, kaut kādi daži palikuši ir. Bērzi arī ļoti daudz aizgāja bojā, nu, palika eglas, eglas arī auga. Tāpēc arī ir. Bet nu, tam arī aiziet cauri, tā tu nevar pieiet pie tirgotāja teikt, ne, ka es tagad, kas man augs, kas būs ilgmūžīgi. Tā kā pie tām eglēm esam. Ir kaut kāds brīdis, kad zāli nepļaujam, jo tad aug āboliņš un zied. Tā kā šeit. Un tad nu, viss ir pilnīgi balts un, protams, pilns arī ar bitēm. Nesaprotam arī, kāpēc viņas tā aug. Kā, nu, šī egle aug uz augšu, un tad viņi izdomā, ka viņai vajag augt uz leju. Šīs divas dāmas, tā kā liekas, sacenšās svārkiem, te tā viena Pruhonicijāna un tā ir Krasickijāna. Abas salīdzinās, kurai smukāk kleita. Un tad atkal tieva gara tāda, ar ko var ielikt mazā dārzā kaut kur stūrītī. Daudz vietu neaizņem. Mana viena no mīļākām eglēm. Tā ir vismazākajām skuiņām. Mikrofila. Vismazākās skuiņas vispār. Jā, viņa tāda arī liela auga, un tad viņa tādas te ir. Un cilvēki ir iedomājuši, ka ir tikai viena egle. Nu, ir tādi bijuši arī, kas atbrauc skatās. Viņi domāja, ka tā, kas mežā ir, nu, ka tā ir egle. Kā vispār šādas vēl var būt. Un jūs parādāt? Kaut daudzveidību būtība. Jā. Šeit. Un tās ir tās čūskaiglas. Te kāds četras šķirnes. Visi. Trīs šķirnes, jā. Un tad viņa tāda arī ir. Nu, šis ir koks, kas ir ātrāk izaudzis te pie mums. Goba. Ļoti patīk. Te sākumā bija trīs gobas, katru savādāk, un nu, palika izdzīvoja tikai vienu. Nu, viņai te patīk. Un tā mēs esam pie Latvijas mēroga dižo zola. Apkārtmērs ir virs 4,30 m. Precīzi nepateikšu, bet nu, nedaudz virs. Un saucās Elfiju dižo zols. Kā mūsu mājas tā arī saucās. Nu, tā tikai minējumi, cik tur paši, nu, cik ozols apmēram, nu, nezinu, 300-400 gadi kaut kas tāds. Bet tā apbrīnojami, kā viņš nekad nu, nav nopļauts vai nozāģēts, vai kā viņš tik mierīgi izaudzis. Un spainis ir atsveram. Spainis karājās jau vairāk kā 30 gadus. Nav saprotams, kāpēc viņš tur ir iekārts tajā laikā, bet nu... Tas kā padomu laikiem. Bēl ņemt nos, ka neapgāžās ozols. Tā ir Elfija vasarnīca, uz kuru, diemžēl, mums jau nav sanācis atbraukt. Nu, kā cilvēki brauc uz vasarnīcām ar mašīnu, ar mantām līdzi un ēdam uz vairākām dienām. Bet nu, es ceru, ka tas kaut kad būs. Tad, ka zāle mazāk augs un nebūs jāpļauj. Iekšā tur ir gultas divas, kurās ir sienas, var gulēt. Tad draugi atbrauc, tad viņi tur tā... Iemetās iekšā pārnakšņot. Paši esam vienu reizi pārbaudījuši, vai, nu, vai vispār drīkst laist. Tā kā ir labi, jā. Arī paši būvēts, jā? Nu, varētu teikt, ka jā. Kopā ar paziņu.
tāds mežs nostūrīts, tad vispār tāds man šeit patīk vairāk nekā varbūt tur pie ezera tā vieta, kad te tāds klusāks un ir labi, ka var pamainīt gan tur, gan šeit. Patīk, jā, patīk ar to koku strādāt un kaut ko radīt un idejas galvā ir daudz dažādas. Pirts ir koka, bērnu tas bērnu mājiņa, kad dzīvoties, tā ir koka. Tā viss, jā, tāds diezgan tūs tas koks, tāpēc jau ir koki apkārt. Neesam radīti tādos betona mūros tur dzīvot un mums patīk tas koks. Šķiet, ka viegli arī strādāt ar koku ir, nu vismaz man. Tā piespiedu kārtā pašiem, paši brīvi visu to tā dara, paši darās. Varbūt no malas tā izskatās, no ārprāts, bet nu, tā nav. Jo tas viss jau ir jau gadiem atstrādāts, jau arī tāpat pļaušana, tāpat, nu, sievai varbūt ravēt ir tas ir sarežģītāk, bet nu, tas viss vajag dabīgi nāk. Jo, nu, pirmajā brīdī liekās, nu, visu to nopļaut un apkopt, cik daudz laika tam visam vajag. Bet, nu, nekas jau nav jāizdara tev vienā dienā. Tu var darīt visu to nedēļu, var divas nedēļas to darīt. Var nepļaut, var neravēt, kad gribās to dara. Tā apsēsties varbūt sanāk mazāk, kā pat reiz. Tagad mēs apsēžamies, bet ļoti ilgi mēs sēžam, jā. Nu. Bet, jā, kad apsēžās, nu, tas pieteik jau kaut kādām 5 minūtēm skatoties to uz to dabu, nu, tā uzlādējās to enerģiju, kad atkal var strādāt un darīties.